Es esmu Kristaps Krolis, es esmu Buratino teātra saimnieks. Ikdienas dzīvē es esmu Kaņepes kultūras centram saimnieciskās daļas vadītājs, perkusionists, uguns žonglieris, uguns tēlnieks, kā arī reizēm uzspēlēju kādu pasākumu uz patafoniem kā dīdžejs. Komunālais dzīvoklis. Agrāk tās bija šausmas. Mūsdienās ir komūna, kurā cilvēki dzīvo labprātīgi, rada kopā un skaisti pavada laiku. Un te tāda ir Rīgas centrā. Stāsti, kā radās šī komūna, šī kopiena? Sākot strādāt Rīgā, bija vajadzīga dzīvesvieta un man piedāvāja īrēt dzīvokli kopā ar pāris draugiem, kad ir 4 istabu dzīvoklis, kur trietā katram ir sava istaba, viena ir kā viesistaba. Es sapratu, ka tā istaba, ko man piedāvā, ir pat lielāka nekā dzīvoklis, kurā es iepriekš dzīvoju. Tad es sāku nodarboties ar mūziku, vajadzēja mēģinājumu telpas. Mēs paņēmām vēl dzīvokli stāvus zamāk, līdz ar to arī sanāca, kad paši mēģinām, tad paši nevienam netraucējam, jo esam tepat blakus. Tad vienā brīdī mājas iepriekšējais īpašnieks bankrotēja un mums izdevās sakārtot tā, ka šobrīd šeit ir sava vieta. Šajā telpā arī mums pārsvarā notiek mēģinājumi. Šī ir viena no lielākajām telpām šajā mājā, līdz ar to viņi tiek izmantot grupu aktivitātēm dažādām šeit. Mēģina ļoti daudz dažādas grupas, tāpēc arī fonā var redzēt, teiksim, gan sambas bungas, gan parastie iestrādes bungu komplekti, gan ģitāras un perkusijas. Un aptuveni cik daudz cilvēku jūs patreiz šeit tā ikdienā dzīvojat? Tajā zonā, kas ir daļēji publiskā, un pirmais stāvs būtībā vairāk tur dzīvo tikai Matīs ar Andri. Es dzīvoju ar sievu un 4 meitiņām, es dzīvoju 2. stāvā. Un tad pagrabstāvā mums vēl ir studija ritma oāze, kur ir perkusija nodarbības notiekās. Mēs būvējam pirtiņu un tā kā mēs te mēģinām apgūt riņķī un sakārtot to. Te mums ir vēl viena telpa, kur mēs diezgan bieži tiekamies, katrs ar saviem draugiem vai visi kopā. Mums ir pirtiņi, kur relaksēties, atpūsties, parunāt vienkārši tā par dzīvi. Man ļoti patīk tieši tas otrreizējās izmantošanas visam, kad šeit ir ļoti, ļoti maz jauna materiāla, var teikt, tuvu nulē. Pat daži procenti, jo pārsvarā visu pēc iespējām es mēģinu dabūt tajā vecajā sajūtā, jo šī māja ir 144 gadus veca. Tieši šis pagrabs ir vēl vecāks, jo viņš ir saglabāts no iepriekšējās apbūves, un tad viņi tagad piekrāmēt ar kaut kādu jaunu plasmas, vēl kaut ko, liekas absolūti greizi. Šeit mums ir bērnu laukumiņš, un, lai smilšu kasti bērniem nepārvērstos par kaķu kasti, ir attiecīgi uztaisīgs vāks, kas arī darbojās kā jumciņš. Bet tev var saukt par šīs komūnas, tā teikt, kā galvu, ja? Diezgan lielā mērā, jā. Un ko tas no tevis prasa tādā ikdienas darba rutīnā? Mēs zinām, ka mēģinājuma telpas vai kaut kādas kopējās telpas biežāk tīri, teiksim, Andris vai biežāk iekurina telpas, tur Matīs vai Sanes Malku. Man ir vairāk organizatoriskās darbas, tur pārliecināties par to, ka ir rēķini nomaksāti, savāktas naudas vai pārliecināties to, ka tur ir kaut kādi ūdensvada bojājums vai vēl kaut kas, vai salūst kādu mašīnu, tad izsaukt remontnieku, kaut kādas tehniskākas lietas. Kas, tavuprāt, ir tie lielākie ieguvumi dzīvojot šāda veida komūnā? Manā uztverē komūna tas ir tāda ģimenes paplašinājums, to varētu tā uztvert. Un tad attiecīgi tas viss arī, visa šī sadzīve un viss pārējais veidojās līdzīgi kā ģimenē. Jā! Viens! Mēs darām tā.
Mūsu vides eksperta, manuprāt, ir atradusi ļoti interesantu faktu. Proti, Latvijā ļoti daudz cilvēku dzīvo vieni paši. 2021. gadā no visām mājsaimniecībām 41% ir tieši viena cilvēka mājsaimniecība. Un skaidrs, ka ne dabai tas ir izdevīgi, ne pašam cilvēkam tas ir finansiāli izdevīgi, jo telpa ir jāuztur silta, neskatoties uz to, vai to izmanto 1, 2 vai 3 cilvēki. Pirms kādu laiku noskatījos TED Talks vienu raidījumu, kurā stāstīja par pētījumu. Šos pētījumus veids 70 gadus ir cilvēki, kas ir nomiruši, cilvēki, kas ir nākuši klāt, bet ir diezgan liels cilvēku apjoms, kas regulāri tiek intervēts un apjautāts. Un tad tika izvērtēts, kas ir vistiešākajā korelācijā ar ilgmūžību. Un viens no vislielākajiem aspektiem un sakritībām bija ikdienas mazsarunas, satiekot kaimiņus, sasveicinoties, aprunājoties. Un tieši šī dzīvā komunikācija bija tas, kas iedeva pievienoto vērtību cilvēku dzīvei un kaut kādu stimulu attīstīties. Jo mēs kā cilvēki tomēr esam diezgan barats dzīvnieks, mēs neesam individuālisti. Līdz ar to tas, ka ir tik daudz cilvēku, kas dzīvo vieni, manuprāt, ir stipri skumji. Mēs darām tā!